programmā savu punktu, ko mēs uzskatām, kur ļoti svarīgi, un tie noteikti Rīgiem Rīzniekiem ir būtiski. Bet nekas nāksim kopā, sēdīsimies pie sarunu galda un vienosimies, ka, kā mēs strādājam tālāk un kurus, teiksim, darbus veicam 2021. Gadā, tātad jau veidojot nākamā gada budžetu, un kurus pēc tam mēs esam gal galā ievēlēti uz teju 5 gadiem. Tā kā nu strādāsim kopīgi.